Sveicināti Ventspilnieki! Studijā Gonda Porniece un informēsim jūs par jaunāko Ventspils pilsētām. Šobrīd Latvijas medicīnā ir izsludināta ārkārtējā situācija, jo joprojām palielinās ar COVID-19 saslimušo skaits Latvijas slimnīcās. Kurzemes televīzija šodien devās uz Ziemeļkurzemes reģionālo slimnīcu, lai uzzinātu, vai ir notikušas kādas izmaiņas kopš ārkārtējās situācijas paziņošanas. Jāsaka, ka ar ārkārtējās situācijas ieviešana būtiski jau nekas nemainās. Vismaz katrā ziņā pacientu to neizjutīs, tāpēc, ka ārkārtas situācija visnībā jau ir iestājusies jau labu laiku atpakaļ, tāpēc, kad ir pietiekami daudz mediķi un personāls saslims slimnīcās. Un, protams, ka šī situācija nav viegli jau ilgāk laika. Tas, kas ar šo ārkārtas situāciju uzlabosies, tas drīzāk ir brīvāks iespējas NMPD pārvest pacientus uz citām slimnīcām, arī uz zemāku līmeņu, trešā, otrā līmeņa. Tas vairāk tādā valsts mērogā individuāli uz mūsu slimnīcu. Tas jau tiešā veidā neatstāja neko, no tā jau pēkšņi mediķi vairāk nekļūst vai pēkšņi cilvēki nesāk mazāk slimot. Saskaņā ar noteikumiem ārkārtējā situācija medicīnā tiek paziņota tad, kad pieejamie resursi neatbilst reālajai vajadzībai un reālām saslimstības prognozēm. Ja tiek ieviesta šāda ārkārtējā situācija, tad slimnīcu vadītāji saņem atļauju reorganizēt darbu atbilstoši ar COVID-19 slimo pieplūdumam. Tas nozīmē, ka slimnīcas vadība ir tiesīga pārtraukt darbinieku atvaļinājumus vai lūgt strādāt brīvdienās. Kā stāsta Juris Lācis, Ventspils slimnīca vien kritiskās situācijās rīkosies šādi, jo jau gadu mediķi strādā pastiprināts slodzes apstākļos un atpūta vienkārši nepieciešama. Mēs noteikti gribētu, ka mums šis mās resurs būtu lielāks, bet tas ir tāda identiska situācija visā valstī, kad trūkst aprūpes personāla arī pašu mediķu. Nav problēmas ar vietām, kur pacients izguldīt, bet lielākā problēma ir tieši mediķu trūkums. Un tas, kad esošajam personālam ir jāstrādā virsstundas liels, tas, protams, cilvēku lēnām izdeg. Un pa brīvdienām mums palielinājās stacionēto pacientu skaits, un šobrīd infekcija nodaļa ārstējās 26 COVID pacienti. Un mēs šobrīd pavisam nopietni apsveram un plānojam šonedēļ uz nedēļas beigām pārprofilēt vienu nodaļu slimnīcā par tranzītu nodaļu un esošo tranzītu nodaļu, kas atrodas tajā pašā ēkā, kur atrodas infekcija nodaļa, pilnībā pārprofilēt pa infekciju nodaļu tieši COVID pacientiem. Vienkārši informācijai piebildīšu, ka tranzītu nodaļa tā ir nodaļa, kurā tiek stacionēti pacienti, kur nav skaidrs, vai viņi ir COVID vai nav. Tur tiek analīzes ņemts, viņi novērot un tad atbilstoši izmeklējam rezultātam, tad viņi vai no ārstējās infekciju nodaļā vai kādā citā nodaļā slimnīcā. Ārkārtējā situācijā Veselības ministri ir tiesīga otrā un trešā līmeņa slimnīcām uzdot pievērsties tieši COVID slimo pacientu pastiprinātai uzņemšanai. Tas nozīmētu novirzīt universitātes pārpildītās nodaļas uz reģioniem. Piemēram, ja kāda no slimnīcām nevar sniegt palīdzību, bez kuras nevar atstāt pacientus, tad tiek pieslēgta cita slimnīca, kas to veiks. Pirmām kārtām jānotrošina neatliekamā medicīniskā palīdzība. Tomēr arī ārkārtējā situācijā netiek atcelti ambulatorie pakalpojumi un speciālistu konsultācijas. Netiek atcelts onkoloģiskās operācijas dzīvībai bīstamas operācijas un tādas, kas draud ar invaliditāti. Pats galvenais, kā ārkārtējās situācijas laikā, netiks zaudēt vieta rindā, kas nozīmē to, ka pēc šīs situācijas beigām viss atjaunosies pēc plānotā līdz šim veselības aprūpē. Ceļu satiksmes drošības direkcijas un valsts policijas rīkotajos rēdos konstatēts, ka apmēram 10% no pārbaudītajiem auto ir konstatēts neatbilstošs riepas. Šāda pārbauda tika veikta arī Ventspilī 10. decembrī, kas pierādīja, ka daudzi joprojām uzskata, ka braukt ziemā ar vasaras riepām ir pieņemami un ka tas neapdraud nevienu. Interesanti, ka ar vasaras riepām brauc arī dārgu auto īpašnieki.
Latvijas autoparka vidējais vecums ir ap 13 gadiem. Tas ir gandrīz divas reizes vairāk nekā vidēji Eiropā, kur brauc ar auto, kam vidēji vecums ir 6 līdz 8 gadi. Šādos reidos, ko veic visā Latvijā, ir bijuši gadījumi, kad vieglā auto riepa protektors nepārsniedz 0,39 mm, vai gadījumos, kad inspektoriem pat nav ko mērīt, jo protektors pilnībā nodilis. Te jāatgādina, ka minimālais pieļaujamais ziemas riepa protektora dziļums viegliem automobiļiem ir 4 mm. Ja auto vai riepas stāvoklis bijis kritisks, tad reida laikā pieņemts lēmums anulēt tehniskās apskats uz līmi. Tā tas noticis arī Ventspilī. Lūk rezultāti. Ventspilī tika pārbaudīti 245 transporta līdzekļi. Viens spēkrats atvadījās no numurzīmes, jo ar riepu, kuras protektora dziļums ir 0,70 mm, braukt nedrīkst. Un braucējiem tālāk nācās iet kājām. Vēl 18 automobīļiem tika noņemts tehniskās apskats uz līmes. Tāpat pārbaudēs konstatēts, ka cilvēki ikdienā pārvietojas ar auto, kuriem neatbilstoši noregulētas gaismas vai nav veikta tehniskā apskate. Problemātiskie transporta līdzekļi sastopam ne tikai Latvijas reģionos, bet arī Rīgā un pie Rīgā, kur iedzīvotāji vidējais labklājības līmenis ir augstāks. Ņemot vērā autovadītāja viegloprātīgo attieksmi, CSDD kopā ar valsts policiju turpinās veikt auto pārbaudes uz ceļiem visā Latvijā. Šobrīd gan valsts policija, gan pašvaldības policija veic arī pārbaudes par distancēšanās un sejas masku lietošanu publiskās vietās, kā arī par pasākumu rīkošanu laikā, kad pulcēšanās aizliegta. Ventspils pašvaldība griezusies pie municipālās policijas ar aicinājumu pastiprināt kontrolēt publiskās vietas, lai tur nenotiktu pulcēšanās un lai visur, kur vien iespējams, tiktu lietotas sejas maskas. Ventspils pašvaldības policija ikdien uzrauga sabiedrisko kārtību pilsētā. Šobrīd, kad valstī ir izsludināts ārkārtējais stāvoklis, papildus tiek uzmanīts vai tiek ievērot arī noteiktās epidemioloģiskās drošības prasības. Regulāri vismaz divas reizes dienā šobrīd tiek apsekots pašvaldību iestādes un arī kapitāla sabiedrības. De šajā situācijā visai sabiedrībai ir jāsaprot ir viens, tā ir šī vīrusa izplatības ierobežošana. Un lai šo vīrusa izplatības ierobežošanu kaut kādā veidā kontrolēt, tas ir atkarīgs no katra mums. No katru mūsu personīgi, lai mēs lietotu šo sejas masku. Un tātad mēs kā pašvaldības policija, mums ir tiesības un šobrīd arī deleģētais domas uzdevums kontrolēt šo situāciju Ventspils pilsētas administratīvajā teritorijā. Protams, tiek rēģēts arī uz iedzīvotāju zvaniem un sūdzībām, un tie var būt izsaukumi uz dažādām citām iestādēm, kā piemēram pārtikas veikali. Kā liecina apkopotie statistikas dati, šobrīd vislielākais skaits pārkāpumu tiek fiksēts Ventspils autoostā, kā arī tirgus laukumā. Šie pārkāpumi šobrīd mēs runājam konkrēti tieši par sejas masku nenāsāšanu, nelietošanu. Ja konkrēti runājam par gadījumiem individuāli, kas ir tāda tīši nihilistiska attieksme, tad tāds mēs esam konstatējuši četrus, un par šiem četriem gadījumiem mēs esam arī uzsākuši administratīvo procesu. Kā skaidro Dace, tad gadījumi ir gan tādi, kur cilvēkiem tiek vienkārši aizrādīts, gan arī netrūks tādi, kur tiek piemērots maksimālais naudas sots 50 eiro. Kopumā ir fiksēti 146 pārkāpumi. Izskaidrojot cilvēkiem tātad šo masku nesāšanas nepieciešamību, pārsvarā cilvēki šo masku izvelk no kabatas un aizbildinās ar aizmāršību vai ar dažādiem citādiem apstākļiem, bet parasti uzliek masku, tātad novērš pārkāpumu un širmies draudzīgi. Pašvaldības policijas mērķis nav sodīt. Sākotnēji tiek veikta audzinošā un izskaidrojošā funkcija. Sots tiek piemērots tikai tādos gadījumos, ja cilvēki atsakās pildīt noteiktos drošības noteikumus ar nolūku. Latvijas izlases svarbuma celšanā sasniegusi izcilus rezultātus pasaules čempionātā. Kā atceramies, tieši augstāko līgu sporta sacensības nav atceltas. Un Latvijas izlasē viens no dalībniekiem arī kāds Ventspils sportists. Kā zināms, šajā laikā tiek atļauts vien augstāko līgu sporta sacensības. Visiem citiem sportistiem ievērojot ierobežojumus jāturpina treniņu režīms. Ar izciliem rezultātiem no pasaules čempionāta svarbuma celšanā atgriezies Vasilijs Giņko. Jāpiezīmē, ka Sanktpēterburgā pirmo reizi pandēmijas laikā notika pasaules čempionāts svarbuma celšanā starp junioriem, pieaugušajiem un veterāniem. Tajā piedalījās dalībnieki no 13 valstīm. Mēs tur aizbraucām vien 4 cilvēki. Visas grūtības ar treniņiem kaut kā visvairāk ir ietekmējuši tieši jaunus cilvēkus. Nav lielas organizētības, vairāk dažādu apstākļu sakritība. Un sanāk, ka šogad tieši veterāni izturējuši visas grūtības. Mums komandā no 4 dalībniekiem 3 bija veterānu vecumā, vecāki par 40 gadiem. Krievijā smagajai atlētikai šogad tiek svinēts 135 gadi. Tam nesot taupīt ne resursi, ne līdzekļi. Tiesa gan, pandēmija samazināja dalībnieku skaitu un visās svara kategorijās līderos bija Krievijas sportisti.
Kluba Ventspils Atlants sportists Vasilijs Ventspils pilsētu pārstāvēja Latvijas izlases komandas sastāvā, kurā kopumā bija 4 sportisti. Individuālajā disciplīnā Ginko startēja vecuma grupā no 45 līdz 49 gadiem, un tā ir svara kategorija virs 85 kg garajā ciklā, un tieši tur izcīnīja sudraba medaļu. Tas ir viens no labākajiem sasniegumiem sportista karjerā. Gandrīz atkārtoju savu labāko rezultātu. Ja agrāk stafetē 35 līdz 34 reizes cēlu, tad tagad 31. Cik jums gadu? 47. Tas ir viens no labākajiem rezultātiem dzīvē? Šajā vecumā jā. Pēc 44 gadiem vairs nestartēju profesionāļos. Komandu sacensībās Latvijas izlases sastāvā Ventspils sportists izcīnīja 3. vietu, piedzīvojot zaudējumus pret abām Krievijas komandām, ko Vasilijs uzskata par šobrīd neuzvaramām. Viņu 10. Numurs viegli var sacensties ar mūsu 1. Numuru. Katrā svara kategorijā uzstājās vairāk pasaules un Eiropas rekordisti no Krievijas. Un konkurence bija milzīga. Sanāca, ka Latvija subjektīvi-objektīvi ir 1. Spēcīgāko komandu sastāvā uzreiz pēc Krievijas izlases. Ja uz Krievijas skatās kā uz komandu, tad mēs esam 2. Pasaulē. Pandēmija izmainīja pašu sacensību tradīciju. Tika mainīt dalībnieku uzņemšanas noteikumi. Sacensībās varēja piedalīties viens dalībnieks no katras valsts, katrā svaru kategorijā. Bet piesardzības pasākumi bija augstā līmenī. Na samam deli bezprecedentnie mēry. Bezprecedenta piesardzības pasākumi, jo tas bija sportistu izaicinājums. Noteikumi bija pasaules līmenī. Mūs sagaidīja uz robežas, pavadīja, organizēja. Sadalīja grupās svaru kategorijās, nebija masu pasākumu. Tevi aizveda, nostartēji, pusotru stundu tevi aizveda, atveda nākamo grupu. Sacensību kopvērtējumā Latvijas izlases izcīnīja 3. vietu starp pieaugušo komandām un 4. vietu starp senioru komandām. Šobrīd smagatlētikā pārsvarā sacensības turpinās online režīmā, ko ir visai grūti izkontrolēt tiesnešiem. Savukārt daļa jauno sportistu ir atmetuši ar roku ikdienas treniņiem, jo neredz tam vairs jēgu. Neviens nevar prognozēt, kad atgriezīsies sacensību un treniņu iespējas zālēs. Tā stāsta pasaules čempionāta dalībnieks Vasilijs Ginko. Atvedoties atgādināšu vien, sargāsim sevi, ieturēsim distanci gan darba vietās, gan uz ielas, samazināsim iespējamību satikt kādu veikalos, domāsim, kur dodamies brīvdienās un, ja iespējams, apceļosim tepat Latviju. Lai veiksmīgi nedēļu! Decembrī no 3 līdz 7 Eiropā lielākā ielu sporta kustība Geto Games rīko 4. Starptautisko ielu sportam veltīto konference Ielu sports un sports pret Covid. Šogad konference norisinās internet vidē un būs veltīta tēmām, kas saistītas ar šī laika izaicinājumiem. Organizētajā online konferencē būs tādas tēmas kā Spānijas augstākā futbola divīzija fanu iesaistu līgas ikdienā Covid laikā, lielākā ekstrēmo sporta veida freestyle festivāla Eiropā direktors, kurš dalīsies pieredzē, kā šo festivālu organizatori pārcēla uz tiešsaisti. Jānis Dzērve par e-sporta aizsākumiem Latvijā, Baltijā un nākotnes tendencēm, Džeks Daunērs pasaules ielu futbola ikona un Instagram influencers par to, kā kļūt par ielu sporta profesionāli. Reģistrēties konferencē iespējams ekrānā redzamajā mājaslapā, pievērsiet uzmanību Geto Games biedriem, pašvaldībām un jauniešu NVO, dalību bez maksas sazinoties ar konferences organizatoriem.